kapitāli, vai nezinu, kā saku, viņi aizgāja prom. Savā dzīvē vispār viņiem, nopšiem, tā ir mīkvēna lieta. Un viņi nekād nepiekritīs tavām šitam tezim. Viņi ir, kā saka, šovinisti vistīrākā. Nu jā, jā. Vārds sagot, viņai mātī Krievijai, tā kas viņai tēvs? Man liekas, ka viņi visi ir tādi. Bet man liekas, ka tēvs ir Krievs, vai kas saprotiet? Viņi jau precējusies ar dižo kaut kādu, es nezinu. Viņi jau pati nāk no Jelgavas puses, no turien. Jā, es arī nāk no Jelgavas puses. Nu? Jā, jā, jā. Tu saprotiet, vai ne, tur ir tā uzmanīga to lietu, vai nezinu, kas saka. Jo viņai tas draugs ir, vai ne, šitās te, vai ne, tas vīrs ir Dainis viņai. Tas ir kapitāla zemiņas papēža. Un te viņai ir tās Krievs, vai nezinu, kas saka. Viņam tēvs, vesais tēvs ienās 45. Gadā. Lopšiem, okupants, vai nezinu, kas saka. Un tad, Dainim? Tam bija tēvs, vai ne? Dainim vecais tēvs? Nē. Draugs vietai, kā saka, Intai. Viņš Rīgā dzīvo. Vai ne, vat... Tu gribi pateikt, ka viņai gan vīrs, gan draugs? Nē. Vīrs viņai civili, vīrs ir Dainis. Nu, pa kas tas pa draugu, pa ko tu runā? Viņa pinās ar tiem Krieviem, vai nezinu, kas saka. Aha. Nu, tipa viņa pati vienkārši ir krieviete, tas ir tas, ko tu man saki. Nu, jā, vai ne vispār ceļ trauksmi, ka viņiem krieviem nepienākās pēc tautotiskiem noteikumiem, vai nezinu, kas ar klikumiem, runāt latviski, ka viņiem ir tiesības runāt savā valodā. Jā. Un Latvijā, vai ne, ir tos likums, vai ne, kad visi dokumentācija, visi notiek latviešu valodā, viņi tagad spirinās pretī. Jā. Man tas viens dokuments ir uz rokas. Nu jā. Vai nezinu, kas ir. Un es saprotiet, kapitāli pretī, es viņi aizvakar teicu, viņš ir okupanta pēcnācējs. Kā tu vari vispār uzstāties, vai nezinu, pa viņu, vai nezinu. Jā. Viņiem ir tās tiesības, mums ir tiesības tādas, vai ne, un viss, vai ne, parād man, kur ir labi, tieši to, ko viņi runāja tevi. Jā. Vai ne, parād man, kur ir Latvija un tā tālāk. Jā. Kā tauta, kur ir tāda vispār. Viņi iznīcina latviešu, tāpēc es tev saku, tas suverēns galīgi nedara. Suverēns ir patreiz man aizsargā. Pagaidi. Es vakar iedevu tiesā vēl vienu dokumentu. Nu, bet pagaidi. Man tas nāk virsū, tā kā mēlas naktis, viņi neatdzīs šito. Ar ko lai es cīnos tagad? Bet, miļumiņ, bet, Brunīti, tā jau nav mana vaina, ka tu aizskrēji pie Intas. Bet tā arī nav mana vaina. Jū. Es cīnos, kā māku. Jū, tev bija mans 37. Es cīnos, kā Dita, tu saproti mani pareizi. Tevi man manas... Tas izējas nav. Ir. Tevi manas kā trīs... Kā lai šitiem tezīgā saka, bandītiem cīnītos? Tagad paklausies, kā? Tevi ir manas 37... Nevajag nevajag man saproties, mani aģītas uz to, mani, ko es sapratu sen jau, kas ir kas. Bet, mīļais, ja tu tagad nesapratīsi, kā tev aizstāvēties, tad nomirs visi. Tur jau tā fiška. Nenomirs neviens. Ha, tu esi nāk. Neviens nenomirs, pēc baidīt tautu. Nu, klausies, tā taču nevar runāt. Neviens nenomirs, vai nezinu, tā taču nevar runāt. Tā bija gan āvē, visi mēs aiziesim. Pagad, davai tu tagad... Nav nekas, vai nezinu. Davai tu, Bruni, tagad pastāvi klusu, saprati? Bruno, tu tagad pastāvi klusu. Tu visu laiku vāries. Tagad tu pastāvi klusu un nevāries. Tu jau tu paliki emocionāls, es paliku emocionāli, tas pilnīgi mums nedara. Tas mums nedara. Es latviešu uz jau un piekāršas visu. Tagad nomierinamies, labi? Nomierinies, esi mierīgs esmu. Nē, esi gan. Nē, esi tu mierīgs. Tu mani satracināji ar savām emocijām, jā? Un tagad tu pastāv klusu un es tev pateikšu. Tagad tu pastāv klusu un es tev pastāstīšu, kā ir jādara, lai tev neviens nenāktu klāt. Un kā jādara pareizi, ja? Jo tev jau ir tās 37 lapas puses, ja? Un tev īstenībā neko vairāk nevajag. Tev neko vairāk nevajag. Tev viss tas periods ar Intu, tās bija lamatas. Un tieši tas, ko tev, ko tu tikko pats saviem vārdiem pateici, ja? Tu aizgāji un sāk nodarboties ar suverēnajiem, kuri tevi ievilka lamatās, lai iznīcinātu latviešu valsti. Kuru es esmu atjaunojusi. Tev ir tas dokuments rokā.
Un vienīgais, ko tev vajag tagad pamazām izdarīt, jo tu esi tiešām svētais brūnis, jo neviens cits cilvēks tik spēcīgs un nedarbojas kā tu, ja? Tu esi izšķirošā persona visas latviešu tautas glābšanā. Un kā tu pamazām tagad sakārtosi savu situāciju, tu sakārtosi arī visu latviešu biedrības situāciju. Jo tu esi vienīgais, kurš darbojās. Tu man dzirdi? Es dzirdu, dzirdu. Jā. Tev vienkārši tagad visus tos dokumentus, ko tu iesniedzi pa suverēniem, tev vajag ļoti līdzīgā formā pārrakstīt, burtiski bez maz vai tādus pašus, tikai uzrakstot augšā, ka tas bija Latvijas Republikas valsts 38. Gada. Kuras prezidenti ir dīt rietumu un kur darbojas caur latviešu biedrībām. Bet es jau to arī saku, ka es esmu spiests pieņemt šitādu lēmumu, ka viņi mani piespieduši, vai nepalikt par suverēnu. Nē, nē. Es neesmu gribējis tas būt, es gribējis godīgi mani strādāt un dzīvot savā Latvijā. Jā, jā, jā. Bet es tā arī uzrakstīju tiesai. Jā, jā, jā. Bet tikai tu saproties, tur tā starpība ir, ka ja tu esi suverēns, tu nevari būt valstī Latvijas Republika. Tur tā problēma ir. Mani te neviens nediktēs, var būt vai nevar būt. Es esmu tam valstī un tā ir mana valsts. Bet tu jau pats esi diktējis, ka tu esi suverēns. Jā, suverēns. Tev jāsaprot. Mani, es gribu savu valsti pa suverēnu. Bet nu šitie teiks, kad valsts ir suverēna. Valsts tauta ir suverēna. Par to es arī cīnos, vai ne, un parādu, vai nekad nekā. Es esmu suverēns, ka esmu neaizskarams. Ne jau globāli kosmopolītes nekas. Vai es te tevi saprotu, bet tu tikai nesaproti vienu fišku. Ja tu esi suverēns, tad tev nav valsts suverēnas. Tu esi viens pats kā valsts. Nu kā tā nav? Nu kā tad tas var būt? Vai tas ir tas... Suverēns nezaudē pilsonību. Tas ir tas, ko tev pateiks tie jēdziena cilvēki. Tad tu esi pats viens pats kā valsts, tu tikai pats sev pārstāvi un tev nekā nav. Dita, kur tu esi tagad? Es esmu Stokholmā. Bet mani... Es esmu arī Mārupē. Mani plāns uz turienu. Mēs divas dažādās vietās esmu. Tu cīnies no turienes, es cīnos šitus vietas. Tu saproti mani pareizi. Es tevi saprotu, jūs visi esat psihopāti. Jūs visi... Es tev saku tikai to... Es zaudēšu klausies šitiem gadiem, ko es esmu mani zikas tak visu radījis. Mīļumi, es tev stāstu. Es vienā momentā varu zaudēt. Jā, bet tikai tev jāsaprot to, ja tu esi vientuļš suverēns, un tev nav... Es neesmu vientuļš. Bet tu esi, ja tu esi suverēns, tev nav nekā cita, tu esi pats kā valsts. Tas ir tas, ko viņi tev teiks. Ja tu esi suverēns, tu nevari būt nevienā citā valstī. Tur ir tā problēma. Dita, es no tā klausies. Es varu būt suverēns. Un varēja arī momentā nebūt. Kad reiz es pieņēmu lēmumu šitādu mani, lai es tiktu galā ar pašvaldību un arī visiem šitiem te nodokļiem kārprātīgiem, ko viņi ir uzlikuši. Es tevi saprotu. Man rīta ceļa dotajā momentā nav. Es tevi vienkārši parādīju. Tu esi zaudējusi pati visu, vai tu tiešām pati nesaproti. Bruni, bet es tev stāstu, ka tev ir cits ceļš. Es te zaudēju tikai tāpēc... Ceļu iesim mēs vēl. Es jau... Es tikai sagaidām 2020. Gadu, un tam mēs iesim to ceļu. Es tev, Brunīt, saku to, kad es zaudēju tikai tāpēc, kad es biju bez jūsu visu atbalsta. Tāpēc, ka jūs nesapratāt tās lietas toreiz, kad es stāvēju. Bet es arī to, pat tāpēc es arī pieņēmu lēmumu, ka mani nesaprot neviens un arī nesapratīs. Bet es tevi saprotu, Bruni. Jo latvieši tāpat tādi ir. Nē, tur nav latvieši vainīgi. Vienkārši šitas viss ir tā. Kā, viņi jau uz apsties, viņi visi tev metās apsties. Miljons cilvēki ir ārā. Tad pats laikā man ir mans jaunākais dās, man ir ar savu mātu. Jā, bet tas jau ir tāpēc, ka viņi visi piemānīti. Tāpēc, ka visas tiesas melo, visas... Kā, viņi vien kā piemānīti, ka viņiem šita nav no kā dzīvot. Jā, tāpēc, ka visas tiesas un visas valdības melo, jā? Jā. Viņas visas izliekas... Viņas izliekas pa viņu valsti, bet viņas ir okupācijas likvidātori, jā, kas strādā uz Rotšildiem. Dita, šitā nav valsts. Viņa atjaunoja valstiskumu. Labi, mums nerunāsim par lietu, nerunāsim, Brunīti, man ļoti svarīgi, lai tu sadzirdētu, ko tagad vajag darīt. Nevis mēs tagad runāsim par lietām, ko mēs īstenībā zinām, mums te nav ko strīdēties.
Mēs jau nestrīdam, mēs jau vienkārši izsaka savu viedokli. Es jau esmu nosvīdus, cik es esmu noguris no šitās nestrīdēšanās. Mums nevajag zaudēt mūsu enerģiju uz šitādām smagām sarunām. Mums vajag mierīgi, bez emocijām, atrast metodi, kas darbojas, lai mēs varētu atgūt savus resursus. Nu, to es atradusu metodi. Es esmu šo metodi ne tikai atradusu, es viņas izstrādājusi, nopublicējusi, viņa atrodās visur. Un tev vienkārši vajag pēc viņas darboties. Nevis iet pie tās tur krievenas trakās intes, ja, kura darbojas valsts iznīcināšanā. Viņa darbojas valsts iznīcināšanā. Nemaisi mani intu iekšā. Inta mani bukaška. Bet, nu, nemaisi mani intu iekšā. Bet, labi. Inta vani, zin, divkosi vani, zin, kas ir šovinistiska persona vani, un tu saproti, viņa ir iesūtīta, dara kā uzdevumu. Es to esmu izkotis jau. Nu, kā? Mēs vienkārši spēlēju teātri. Bet kā uzdevumu viņi dara? Nu kā uzdevumu? Tie par to pašu šovinistisko uzdevumu viņi pilda. Jā. Šitie te Latvijā jābūt ir, vai nezinu, jaunā krieviem iekšā. Ka tā latvieši vispār nekādi nav. Viņi man atskatā tekstā pateikt. Tā latvieši vispār nav. Jā. Jā. Un to es arī viņam rakstiski uzrakstīju, vai nezinu, kas ne, ka viņi ir krieviete, un no kurienes viņi nākusi. Visi mēs uz nažiem aizgājām. Aizvakar, jā? Nu, tieši vēl pa nacionālo jautājumu. Aizvakar tas bija, jā? Nē, pirms tam, vasarā. Bet, nu, redz... Un tad ievietē iejaucās, es ievietē pastāstīju šito visu, vai ne, un tad ievietē iejaucās iekšu. Un arī Klimaus, tas jurists, pa ko viņi to briesmīgi slavē. Tam es pateicu, vai nezinu, kas tā. Bet tas jau arī viņš ir globālis. Jā. Nu, vārds sakot, labi. Nu, ļoti labi. Tas ir tīrākais, vai ne? Un es viņam atīt, koreiz pateicu. Ne, kas tev? Se tev ar jāķi, viņi ničivo. Nu, ļoti labi, ka... Jūs nevinnēsiet, es saku. Tau, tu nevar vinnēt. Brunīti. Jā. Labi, tad vismaz to tu esi izkodis. Paldies Dievam. Mēs varam tagad beidzot saorganizēties tā, lai tā latviešu tauta beidzot viņai, lai sāktu atjaunoties viņas valsts. Nu, man sūti dokumentus, man vai ne, un es tagad mums 14. Jāizsaiet. Kas tas ir? Un es uzstāšos. Kas tas ir pa saietu? Nu, tas mūsu mani Štēns vai ne vispār, ja? Kas to saietu taisa? Štēns. Štēns, jā? 14. Jā. Nu, ļoti labi. Štēns vai ne, un tāds vēl tur ir, bet galvenais noteicēs ir Štēns. Bet šitas te tās Aivars Rudzās, vai ne, tas pareiz arī pateic, ka tagad pasaulē darbojās sistēma. Un visi darbojās pēc sistēmas. Jā. O, tu pats šitās te valdes dabūji samaksā 6000 eiro, vai ne pa savu zemi. Jā. Un viņš aģitēja, vai nezinu, briesmīgi skaisti runāja, saka, ko tu maksāji? Es saka, kāpēc tu maksāji, vai ne, pašs aģitēja, vai nezinu, kas ir tik tie, kam tu maksā, bezkaunīgi. Es saka, pats tu dari vienu, vai ne, ej pie prezidenta, runā, un prezidents ko tev pateica? Nodokļi jāmaksā. Kāpēc? Man, savai valstī, vai ne, es esmu valsts, vai ne, man jāmaksā, kam es maksāju nodokļi? Izlaupītājiem. Par to iet runa. Jā, bet klausies, tad jums būs tā sēt. Labi, es varētu sagatavot arī video, ja viņi varētu uzlikt mani uz ekrāna. Es jau nezinu, vai nezinu, kurā vietā vēl būs. Jā. Tā var būt šito nākošo sestdienu, 14. sestdienu, ja? Nu, īstenībā to video var uzlikt arī mobīlajā ļoti labi, ja ir labs skaļrunis, uzliek mobīlajā un viss. Es uztaisīšu video, ar kuru es varēšu... Jā, es varēšu līdz ar to piedalīties arī jūsu tajā sēdē, jo, ja jūs uzliksiet manu video. To vajag tevēdēju šitam te valdim pazvadīt. Jā. Pateikt viņam. Jā, bet nu Valdim... Es ieturu distanci, tu saproti? Tu saproties, Valdim ir švaka... Es to Valdim dusim pakotis. Jāsaprot arī, ka Valdim ir švaka veselība, jā, viņu... Viņš knapi izvilka dzīvi. Mani brīdināja, mani pa Valdim brīdināja.
Saprotiet? Es nedaru to, ko man nesaka. Man pateik, man brīdina un pasaka, Bruni, tā un tā un tā. Paklausies. Ir cilvēki, kas to vēl var pazīst. Jā, labi. Bet tagad, tagad jāsaprot to, jā. Kad variants, kas ir sakārtots, ja, ir tas... Nu, pa to iesaku, jā, es esmu gatavs. Ir tas, kad mums ir tās latviešu biedrības. Mums ir šī viena latviešu biedrība, kur atrodas labie.lv. Tu paspēji pastīties tos statūtu, tās deklarācijas? Jā. Jā? Tu redzēji? Jā, nu es tekšu, vai pārsūtīju šitam tevē, Jurim vai ne, Jā. Tu redzēji to vienu deklarāciju? Man prasa. Jā. Tu redzēji to vienu deklarāciju, kur bija daudzas lapas puses, tur, kur mēs bijām pieņēmuši tos likumus, kas latviešu biedrībā darbojas? Nu jā, bet reizi, man ir tam likumu realizēšanai jātiek. Jā, bet nē. Pa priekšu viņi ir jāuztaisa tie likumi. Tu saproti? Un pa priekšu ir jāsāk sludināt, ka mums ir mūsu latviešu biedrība. Tajā mēs esam uztaisījuši likumus, un tie ir primārie. Nu, vispār tas ir spēcīgs ar argumentu, tas latviešu biedrība. Jā, tas ir tāpēc es atgriezu. Tas ir ļoti spēcīgs viņš. Viņš arī ir vēsturiski pamatots. Bija 800 biedrības, kuras nav atjaunotas joprojām. Nu, un ko Inte tev teica, ka tu minēji šito? Es vispār pa Intu negribu runāt, jā? Mēs jau noskaidrojam, kas ir Inta. Netērē laiku. Netērē. Labi. Viņa jau nozaga pietiekoši daudz tava laika, jā? Jā. Lai gan es biju tur, jā, un es visu sakārtoju, jums ir šī latviešu biedrība, kas ir reģistrēta uz man nozaktās zemes, bet viņa joprojām tur skaitās piereģistrēta, kā svētā mūsu latviešu biedrība. Viņa piedevām ir tagad svēta, jo viņa ir nozakta un likvidēta, un uz tās mēs varam uzreiz pierādīt, ar kādām tiesībām jūs nolikvidējāt latviešu biedrību, kas bija piereģistrēta robežos. Kā jūs varējāt viņai atņemt zemi? Tas ir valsts, uzbrukums valstī. Un tā tālāk, saproti, tā ir tā vieta, kur tev kā tu vari nemaksāt savas lietas. Un tas ir viss jau izveidojis. Nu kā tu vari nemaksāt, viņš jau neprasa man vairāk. Tagad es nemaksāju, viņš atdod tiesu izpildītājs, uztaisa otru un viss. Bet tāpēc es tev pastāstīšu. Tev jau var uztaisīt to, ko tu vari izdarīt neko. Tāpēc, ka es nevarēju pat tur būt, jo man pakaļ vēl dzenā... Nu, tu būtu, tu neko nebūtu panākusi. Nesaki viss. Es tur nevarēju pat būt, tāpēc, ka man dzenājās pakaļ un miesas šitie te, lai iebāst man cietumā par to, ka es biju savus tiesības viņiem neatdevusi. Saproti, kā tur? Viņi, un tu uzmanies no tā arī, jo viņi dara tā, kā viņi izdarīja pret mani. Viņi vairākas tiesvedības taisa, lai tevi dabūtu iekšā viņus lazdā. Saproti? Bet tātad metode, kas darbojas, ir sekojoša. Tu pašvaldībai aizraksti, kad parādiet lūdzu, kur ir jūsu valsts bankas. Ka, jūs sakat, ka jūs darboties valsts vārdā, un tiesas saka viņas Latvijas Republikas valsts vārdā. Kā var būt? Viņi man atbild, mēs nesaprotam, ko jūs runājat, balstoties uz 7. pantu. Mums ir tiesības jūs neatpūtēt. Nu, viss. Bet tā tad, Miļumiņ, klausies, ko tad mēs darām. Tad mēs sasaucam savu Latviešu biedrības goda tiesu, un šo konkrēto jautājumu mēs izveidojam savu tiesas lēmumu, kurā šie cilvēki, kuri nesaprot, ko raksta, tiek pasludināti par nepieskaitāmiem. Jo viņi nesaprot, ko mēs viņiem rakstam. Tātad viņu lēmumi nevar būt... Tātad viņi nevar nekādus lēmumus pieņemt. Nepieskaitām cilvēki nevar pieņemt lēmumus. Nu jā. Un vienīgais... Es nesaprotu, vai nezinu, ka skaidrs, vai jā, pareiz. Un viņi neorientējas ne telpā, ne laikā. Viņi nesaprot vispār, kas notiek. Un viņi nav mūsu latviešu biedrību deklarācijas pat nav pieņēmuši. Tātad viņi nedarbojas pēc pamatiedzīvotāju tiesību likumdošanas. Un viss. Jā. Un otrām kārtām mēs prasām šīm firmām, kas saucas par iestādēm, parādīt viņu līgumus
ar pamatiedzīvotāju biedrībām. Ja viņus nav akreditējusi vietējā pamatiedzīvotāja biedrība, viņiem nav līguma ar vietējo pamatiedzīvotāju biedrību, tātad viņi ir pretlikumīgi darbojas šeit. Kā biznesa firma. Viņiem taču nav ar mūsu biedrību līguma, es taču zinu to. Bet nu kā tu biedrības priekšsēdētājs tagad šodien ir? Biedrības priekšsēdētājs? Nē, oficiāli, kas skaitās, māmuļā. Nē, pagaidi. Tas ir ieliktenis, tā patās kā Somijam, vai ne, tas Kirchensteins bija Maskavā, vai ne, ielikst, vai ne, par... Paga, tu tagad nejauc bumbieres ar āboliem. Es nejauc, es līdzībās runāju. Šitas te Kramiņš skaidri pateica aprīlī, ka Latvijas, Rīgas Latviešu biedrība ir okupēta iestāde, kurā darbojas KGB, un tajā piedalījās Levits to visu. Viņš to pateica? Jā, tas viss ir uz video. Un Levits to visu noorganizē. Viņš to visu skaidri un gaiši pateica, tas ir internetā, un viņš to pateica tur pie tās, tajā populārajā raidījumā, pie tās tur Melnmatainās. Levits to noorganizē. Nu, bet, protams, viņš bija tieslietu ministrs toreiz, ka viņi okupēja Druļa Rīgas Latviešu biedrību. Ā, tas ir 93. gadā. Jā. Un tieši tad viņi neatļāva izveidot īstas Latviešu biedrības, jā. Un tā ir okupācijas iestāde, un to mēs tagad visu skaidām. Mums ir jāsāk tā rakstīt. Un līdz ar to, kad mūsu biedrības ir okupētas šobrīd, ja, tad ir vienīgais tiesiskais veids, kā atgūt mūsu valsti, ir caur tiesisku procesu, caur dokumentiem un caur līgumiem ar Latviešu biedrību. Bet tur tev nav vārds iekšā valstisks. Ko teici? Valstiskums. Ka mūsu okupēja tieši valstiskums. Jā, tu. Patreizējies Latvijas valstis. Un tā. Ne valsts, vai ne valstisku. Un tā ir blēdība. Tā ir kara blēdība. Un viss, kas ir, visi lēmumi, kas ir pieņemti caur blēdību, ir neskaitās. Viņi nav derīgi. Viņi vispār nepastāv. Tā mēs strādājam. Un mēs esam... Jā, strādājam, bet redzi, vai ne šitā pati tiesneši, vai ne viņi... Viņi ir biznesa firma, viņi ir biznesa firmas darbinieki, viņi ir biznesa firmas darbinieki, viņi nav tiesneši. Jāsāk, nu vienkārši to visu rakstīt mierīgi, ja? Vienkārši man ļoti žēl, ka tu tik daudz laika es aizvadīsi ar Intas to suverenitāti, jo tas ir... Ja tu būtu rakstījis... Vai ne, to es uzrakstīju, ka augstākā tiesa Latvijā ir firma ar visiem duniem un visiem nomuriem pilnīgi visu, un tad es sāku iet tālāk. Malacis. Tā, ka viņi to ņēma galvā. Vienalga. Tiesas ir tās firmas administrācija. Jā, tieši tā. Viņi ir... Visas tiesas ir tās augstākās tiesas administrācija. Viņas pat... Jo numurs dunas, vai ne, tikai uz augstāko tiesu. Tieši tā. Un man jau no Elzebetes 32 visu laiku nāk iekšā. Jā. Te numuri. Jā. Un tur vēl sanāk pat tā, ka viņi ir vienkārši baņķieri. Viņi ir bankas administrācija. Jo jā. Viņi nav vispār tiesa. Un tas ir ļoti labi, tad vārdu sakot. Nu jā, nu šitā te valsts banka vai neko, tur ārpā to aprakst. Jā. Tas ir man tā kā uzreiz mani atver acis, vai neko tu raksti, ka valsts banka nav valsts, Latvijas banka. Tieši tā. Viņi tieši slēpjās, zem valsts nosauca. Vārds valsts ir melnās maģijas vārds, jo tas vispār nav definēts likumi.lv. Viņi zem tā vārds valsts pabāž pašu vēlnu. Nu jā. Un mēs viņu nodefinējam, un viss melnā maģija izkūst. Bet tik un tā, viņi sēž, tā naudai virsū, viņi diktē pa viņu, tikai regulē. Bet mīļumiņi tieši tāpēc tā oksa ir tik svarīga. Tas oksa vērtspapīri, ko mēs tagad caur Latviešu biedrību cilvēkiem dodam. Labi, ko jau darām tālāk? Tu saproti, tāpēc arī tā oksa ir tik svarīga. Kamēr mēs neesam uztaisījuši oksa grāmatvedību, izsludinājuši, ka Latviešu biedrības pieņem... Latvijas pavalstnieku un Latvijas pamatiedzīvotāju un arī visu citu iedzīvotāju grāmato viņus, un kamēr tur nesāks darboties grāmatveži, tikmēr arī šīs nabaga firmas nevar neko izdarīt, saprot, vai jau viņus arī saprast.
viņiem nav iespējas nolekt, kad ir tikai viens vilciens un nav cita vilciena, ja? Kas viņus nes pāri tuksnesim. Tāpēc, mums, tāpēc arī es par to oksu tik ļoti rakstīju tajā dokumentā, saproti? Kā tikai, jo tev, Bruni, kā Latviešu biedrības, pieņemsim, grāmatvedim, kas tu varētu būt, tev ir tiesības radīt milzīgus līdzekļus. Ja viņiem ir tie līdzekļi, vai tikai dabūt rokā viņus? Bet... Katram iedzīvotājiem ir vai ne no kopas dzimšanas 16 miljoni. Ne, tie visi līdzekļi viņi pievākuši sev. Nu, tas ir pēc tās grāmatvedības, bet mums ir sava godzemes grāmatvedība, kurā es esmu piešķīrusi katram 167 miljārdu, 143 miljārdus. Jā, kur ir banka? Nu, banka arī, banka šobrīd esmu es, visa pasaules centrāla banka oksas. Mēs izsīju, vai kur ir taustāma banka, vai neko cilvēku var iet, vai ne, un saņemt to naudu, vai ne, un slēgt līgums, un tā tālāk. Miļumiņ, ja tu tā runās, tad mēs visi nomirsim. Tev ir jāsaprot, ko nozīmē vārds banka. Latvijā nav nevienas bankas, ir tikai okupācijas kara firmas, kuras tēlo bankas. Ja? Nu jā, bet par to tāpēc, tāpēc arī nesāc runāt, kur ir banka. Banka jā, ir... Es pieeju reāli tā lieta. Es arī reāli pieeju. Banka ir cilvēks, es tev varu paskaidroju. Banka ir cilvēks, kurš ir uzņēmies līgumu ar manu vispasaules pamatiedzīvotāju godzemes centrālbanku. Nu? Ja šis cilvēks saprot mūsu centrālbankas statūtus un uzņemās viņus pildīt, tad es slēdzu līgumu ar šo cilvēku un šis cilvēks veic bankas darbības. Tā tas darbojas. Tas darbojas, un mums tajā lapā loveorder.info ir visas tie statūti. Tas ir tā banka, saproti? Bet ir jāveic tulkošana tiem statūtiem, jo viņi tikai angliski pastāv. Un tāpēc cilvēkiem ļoti grūti saprast, ar ko es nodarbojos, jo viņi nevar izlasīt pat tos angļu dokumentus. Ja? Klausies, gārīt tie dokumenti? Bankas dokuments ir kaut kādi 20 lapas puses. Nu, tā. Es meitu nevarēšu pierunāt, tā nezinu. A tiesas dokuments ir 70 lapas puses. No, redz. Bet mums ir vispasaules tiesa arī. 70 lapas puses statūti. 70 lapas puses statūti, jā. Un... Te jau rakstīs, tiesas tā vēlē pasūtīt komats, lai atbildīt, kā tu rakstījusi, abi šās tiesas dzimumu datums. Tu tā esi iztogojis. Es nezinu, ko tu tur skaties, bet tas ir no... Es skatos šito te Baltijas jūras pamatiesība tiesa. Tas ir tikai automātiskais tulkojums, ko es Jurim aizsūtīju, lai viņš strādā pie viņa, lai sakārto viņu latviski valodu. Tu man arī atsūtīji? Nu, es jums abiem sūtīju, kas tu domā, man laiks jums atsevišķi? Jūris neceņēma, es viņam pārsūtīju to. Jā. Es nezinu, kāpēc pārsūtīju, neceņēma. Jo vienkārši... Parks viņam ir. Jā, es zinu. Bet saproties, lieta ir tāda, ka es zinu, kā darīt tās lietas, bet man vajadzīgi cilvēki, kas tās izdara, jo es esmu tikai viens cilvēks. Man arī savu dzīvi jādzīvo, jā? Saproties, tur ir jābūt gudrākam cilvēkam. Nē. Es šī jautājumā, tu saproties, man ir vajadzīgs, zināms, diezgan laiks tās, lai man aizietu līdz smadzeņu centriem. Visiem. Tas ir visiem vajadzīgs. Bet tu, šī gadījumā esi... Tas cilvēks, kurš ir izurbies caur manu 37 lapas pušu dokumentu, un tu man uzticies. Un tādi cilvēki, godīgi sakot, vairāk nav. Jūri, tu vēl droši piesaist. Bet viņš taču nav izurbies tam visam. Viņš vēl neko nav sapratis, cik tas svarīgi strādāt pēc... Nu, viņš man prasa pareizi. Tas tu... Nē, nu, es viņam šitos te visus rādīju, un lasīju priekšā. Tad
saboties. Visu pēc kā, mēs saku, visu laiku vadījāmies pēc taviem tiem visiem rakstiem. Jā, jā. Un tām tiesām un visu mēs vadījāmies pēc tā, pamat, tas bija pamats. Jā, jā, Saulīt. Es tam situā tevanē, bet visu mēs zaudējam. Bet, protams, ka mēs zaudējam no sākuma, tāpēc, ka mēs esam tik mazi, jā? Tas nav, tas, bet kaut ko tu domā, ka mēs uzreiz vinēsim, tad, kad visa šitā vispasaules mafija mūs ieraudzīja. Es domāju, ka likums ir likums. Kāds tev likums? Viņi taču nedarbojas likums, pēc likuma. Likums ir galvenai augstākās likums. Mēs taču atmaskojām viņus, ka viņi blēži, nu. Viņi nekādu valsti neatjaunojuši. Kāds likums? Viņiem nav likuma. Viņi ir okupācijas administrācija. Mēs esam likums. Mūsu latviešu biedrības ir vislikumīgākās organizācijas šeit. Un tas ir tas pamatu pamats. Un tiem latviešiem nav jāzina nekādi likumi citās valodās. Tāpēc tās deklarācijas, kas atrodas, tu redzēji tās deklarācijas, kas ir labie punkts LV. Tā deklarācija, ko ir pieņēmusi latviešu goda tiesa, kur ir 14 nodaļas. Redzi, kas tā lieta. Par zemi, par darbu, par enerģiju. Jā, jā, jā. Nu, zemē vai ne jau vispār, viss, kas Latvijā ir, vai ne pieder tautai. Valstī nekas nepieder. Nu, bet, bet valsts... Viņi sagrābuši uztaisījuši, vai ne, akcijas sabiedrības un visādas prihvatizācijas. Mīļumiņi, bet valsts jau arī ir tauta, kas pārvalda... Bet to es zinu. Kas pārvalda savu senču īpašumu. Jā. Tas ir tas, kas ir valsts. Nu, vakar es iesniedzu arī par savam rakstam, man ir tiesā, vai ne, šito te Latvijas, uz 8. lapas pusē, Latvijas Republikas konstitucionālās iekārtas atzīšana, iekavās lojalitātes deklarācija, iekavas slēgta. Šito te es katram tiesnesī, man ir iedevu, parakstiet, ka jūs atzīstiet Latvijas satas. Jā, tas ir ļoti labi. Bet tikai tev vai tikai tev, bet es gribu apzīmogot, tu saņem tāpakaļa parakstu. A tu prasīji kuru konstitūciju, lai viņi atzīst? 38. gada. Latvija 22. gada konstitūcijas satversme, nu. Labi. Nu es labāk lietoju 38. gada, tāpēc ka tur bija Ulmaņa diktatūra. Un es esmu tagad arī diktators. Labāk lieto 38. gada visus dokumentus. Tāpēc, kad tad es varu ļoti vienkārši... Nu, man ir 22. gada satversme uz zeltenas lapas pilnīgi nozeltējuši, vai nezinu, kā saka, tie orģināli. Jā, jā, es saprotu to. Ar visiem šitiem palīgu likumiem, nu, kas nāk līdz, vai ne vēlēšanās, vai ne... Bet, nu, jebkurā gadījumā tas ir ļoti labi... Tas ir ļoti labi, ko tu izdarīji, ja? Es tev tikai pastāstu vēl smalkāk, ja? Jo iespējams, ka viņi 38. gada es neiedīju. Iespējams, ka viņi 38. gadā bija kaut ko vēl pamainījuši, jo pats saprot, 38. gadā nebija vara Saimai. Bija vara Ulmanim. Saprot, cik daudz var vinnēt vienkārši ar šo momentu. Un ja es esmu Ulmaņa pēctece, tad mēs ātri paņemam varu un visu sakārtojam mierīgi un jauki. Tev vajag ņemt? Nu, bet es tev tikai tagad pastāstu. Es tev pastāstu to metodu, jā? Un caur tām latviešu biedrībām, ko mēs vienkārši tad atjaunojam momentā, visas 800... Tu man rakstiski, to stāstīšu, man ir jālasa un jāsagrabu. Jā, es man to vajag rakstīt. Mīļumiņ, bet man... Bet nevis gari stiepti, bet tā īs un konkrēti. Es zinu, man vajadzēja izdarīt to un to un to, bet es esmu tikai cilvēks. Ja? Nu, kāpēc, nu? Un es esmu jau ļoti nogurusi. Un pie tam jau sievieta. Es cīnos. Tieši tā, man jāpaspēja arī padziedāt un padējot un samīļot visus jūs. Nu, jā. Un lai šito dara tie nabadziņi, kur tagad līdīs ārā no juridikcijas, Romas juridikcijas slazda, ja? Tur ir pilns ar juristiem, lai viņi domā, mēs viņiem, es tagad šito visu filmēju, ko mēs tev runājam, ja? Mēs to visu nopublicēsim, lai tie juristi domā, kā to visu uzrakstīt. Jā, jā. Mēs tagad vienīgi paklausies. Viņiem pateicām, kas jādara. Nu jā. Un nevar prasīt no manis vairāk, nekā es varu izdarīt.
Jo man jau tāpatās ir jāsaglabā savus garīgais spēks un veselību un nedrīkst tu esi. Es nedrīkstu izdegt. Nē, mēs jau, mums ir šitas iedotas, kā lai to saka, kā saka, man programmā mums ir ieliks iekšā šitas viss. Jo galvenais... Mums programmā. Nu, es nezinu, programmā, bet... Programmas ir miljoniem. Programmas ir miljoniem, jā? Un es pats izvēlos, ko es ielieku. Es... Ar savu, es izvēlos. Tu vienkārši izvēlās, bet tā doma jau nāk no augšas tev. Bet vienalga, tur nāk ļoti daudz tās programmas. Un tu izvēlies, ja? Bet tu izvēlies no tā visa. Jā. Pareizo ceļu. Tieši tā, tieši tā. Tāpat tās, kā es vēl nezinu. Tādi jau mēs esam maz, ļoti maz cilvēki. Nu tādi, kā es vispār vairs nav, un tev jāsaprot tas, ka es esmu svētā... Es to pašu arī saka, to paši Jurim saka, saka, klausies, apbrīnojama sieviete, saka, apbrīnojama. Es esmu svētā godzemes Dita. Tā jūs mani arī sauciet, svētā godzemes Dita. Tad lietas sāks sakārtoties. Ne jau man gribās tur, lai man tā sauc, bet vienkārši es esmu zinātniski pienākusi pie secinājuma, ja? Kad, lai varētu ātri visu sakārtot, ir jābūt tādai pozīcijai, ka kāds mīlošs, kompetents, zinošs un lojāls cilvēks uzņemās šo svētā uzdevumu, ja? Un cilvēkiem vienkārši jāsāk darīt to, ko tas svētais saka. Un viss paliek ļoti vienkārši. Skaidrs, ka ļoti vienkārši viss ir. Tāpēc, ka te nekā sarežģīta nav. Es esmu Latvijas Republikas valsts prezidents, diktators. Un es mierīgi visu tagad sakārtošu, nu. No Dievs arī diktators. Tieši tā, tieši tā, tieši tā, tieši tā. Un Dievs arī nav viens, Dievi ir daudzi, un viņi tur cīnās. Radītājs ir viens. Radītājs. Es uzskatu, ka mēs esam faktiski, un nav Dievi, ir Dievi, bet ir radītājs viens. Uz kā mūsu dvēseles tieši tiecās, pie kā. Nu, bet mēs nezinām, kas tur ir. Jā, mēs varam tikai nojaust. Es esmu šito reinkarnāciju daudz lasījis, vai nezinu, es saku, šito amerikāņu, to psihologu, kurš pirmais uzgāja, vai nekad ziņā. Es tev, mums nav laika runāt pa lietām, kas var, kā... Jau ko, visam jābūt ir laiks. Nē. Savādāk, tu nezināsi, kā pareiz darīt. Redzi, tu nevari svēto Ditu ieklausīt. Un tāpēc mēs mums ir... Kad es esmu vīrietis. Mums ir ļoti maz laika, miņu. Mums ir ļoti maz laika. Bērniņi mirst. Bērniņus nopotē, novāra ar elektromagnētiskiem ieročiem. Mums tagad tiešām ir jāsakārtoši tā zemīte. Un mani, es kārtoju visu pasauli. Man ir ļoti daudz darba. Tāpēc, kad es ar jums runāju, lūdzu, ļaujiet man pateikt jums, ko darīt. Un nerunājiet man visus savus, ko jūs domājiet. Atsūti man lūdzu to visu. Jā. Jo tu vari atsūt lūdzu. Un te es uzreiz te rīkošu stāvā. Miļumiņ, tu paņēmi uzklikšķini labie .lv deklarācijas. Es tev aizsūtīju jau e-pastā tajās deklarācijās. Tur tev bija tā saite, kur mums ir Latviešu biedrības pieņemtie likumi. Nu, es viņu ātri. Toreiz man nezinu, ka saka, es tiesai gatavojos, man nezinu, ka saka, vēl es nepaspēju. Ātri pārspēju pāri, un es vēl pārsūtīju to Jurim. Jā, bet tu vienkārši uzklikšķini vēlreiz uz tāpēc manas e-pastiņā. Es uzklikšināšu. Atrodi tās deklarācijas un izmanto to, kā Latviešu biedrības pamat likumu, ko Latviešu biedrība ir pieņēmusi. Un pārējais viss ir tikai otršķirīgs, treššķirīgs un piecšķirīgs. Tas, ko Latviešu biedrības goda tiesa ir pieņēmusi, tas darbojas latviešiem. Un tas, ko viņi tur runā pēc tam pa valsti, tas ir otršķirīgi. Tad tai valstī jābūt līgumiem ar Latviešu biedrību. Ja viņi tādi ir. Vispār pareizi, jā. Saproti? Un vienīgā valsts, kurā ir līgums Latviešu biedrība, tā ir tā 38. Gada valsts, kur es esmu prezidenti, ja, ko mēs esam izsludinājuši jau. Un viņi jau, protams, var mēģināt teikt, ka Rīgas Latviešu biedrībai ir līgumi ar Levitu tur un ar Kariņu, ja, bet Levits un Kariņš taču ir pieņemti biznesa firmās, kuras pārvalda
Kuras pārvalda Eiropas? Viņi ir pār, kas saka, sagrābuši varu. Kuras? Viņi var sagrābt latviešu varu, vai nezin, kas vēl te tiktē. Bet tas ir tas, ko viņi darīs, jo tāpēc viņi nomainīja statūtus arī Rīgas latviešu biedrībai uz 38. Gada statūtiem. Viņi to ir izdarījuši 14. Gadā, pēc tam, ka mēs atrūli. Nu saprot, viņi to darīs. Viņi to mēģinās darīt. Bet tad mēs viņiem prasām, nu tad lūdzu parādiet jūsu valsts kontu. Tur ir jāsaprot to, ka tāpēc tagad pēdējo šito prezidentu ievēlē tieši Levits. Pagad, par to mēs nerunāsim tagad. Mēs, es tev atļauj man pabeigt ne, šito svarīgo domu. Valstī norunāja sanāksmē viens šitas temas, te ir no Jaunmārupas vietas. Bet tas ir mazsvarīgi, mīļais. Neieliks Levits, ieliks citu firmas darbinieku. Levits ir tikai peška, jā. Lai gan viņš ir ļoti spēcīga peška, jā, bet viņš ir peška. Bet svarīgais jautājums ir šī gadījumā, kāds ir Rīgas latviešu biedrībai līgums ar esošajām bankām šeit? Vai tās pārvalda esošās šeit bankas? Un tā līguma viņiem nav. Nu jau man liekas tā līguma nemaz. Viņiem viņa nav, pa to arī es tev runāju, ja? Nu jā. Viņiem viņa nav. Tās ir okupācijas iestādes. Un tāpēc... Pagaidi, viņas tiks likvidētas, te būs nāves nometni vienkārši. Bet tāpēc ir tik svarīga tā oksa, un mēs viņiem sakam, bez oksas vērtspapīriem katram latvietim radot pamatu jebkādai naudai nav likumīga naudas līdzekļa Latvijā. Un to mēs tagad veidojam. Te ir viena lieta. Šitām tētām definējumam ir jābūt īsam un skaidram. Nedrīkst tādā, kas izplūst tādī likumā, tādī definējumā. Protams, jā. Viņam jābūt īs un skaidri. Paklau, Brūni, es esmu nogurusi jau no šitās sarunas, ļoti nogurusi. No skaidrs. Jā, man jau sirdsklaps sākās. Jā, labi, beidzam runāt, tad ir atumā Bruno, pagaidi. Bruno, tu draugos esi? Draugiem.lv tu esi? Esmu. Nu tad lūdzu, ej manos draugiem.lv, es visu laiku izglītoju. Man tur ir grupa, cilvēku, viss. Tur tikko nopublicēju visu. Es vienreiz uzgāju to. Visu. Es viņu tā uztvēru tā, ka nenozīmīgi. Tas ir ļoti nozīmīgi. Tur man ir ļoti izglītota grupa, jā, kas... Un tur es tikko nopublicēju oksa vērtspapīru video. To tev vajag noskatīties. Man tikko vakar pazvanīja Sintija. Un es viņai visu izskaidroju, kā tos oksa vērtspapīrus sākt veidot. Sintija? Nu, tu, tā ir svešs cilvēks, es nezinu, kas tā pa Sintija. Un viņa... Sintija tā ir Košberga. Pagaid, nu viņas taču ir tūkstošiem. Es viņu pazīstu. Viņas ir tūkstošiem, šitā nav Košberga. Nē, nav Košberga. Nē. Vārds... Man ir Košberga Sintija, vai nezinu. Paklau, nu ko tu tagad murgo pa visām Sintijām? Klausies, ko es tev saku. Tur ir vesels video un apraksts par to, kā, cik svarīgi ir oksa vērtspapīri un kā viņus sākt grāmatot caur latviešu biedrībām. Tu saprati? Šitas ir ļoti svarīgi. Es sapratu. Draugiem.lv sāc skatīties manu kanālu. Tur ir man vesela augstskola tajā draugiem.lv manos rakstos. Vienkārši ņem un pļauju visu, ko es tur sapublicējusi un saki, lai visi citi to dara. Labi, mīļumiņ. Paldies tev, ka tu esi tik malacīgs. Čau. Paldies, mīļais.